pildot latviešu strēlnieku dziesmas aranžiju un oriģinālu skaņdarbu. Uzvaru konkursā izcīnīja ansamblis no Ventspils ar nosaukumu Mo, kas tulkojumā no lībiešu valodas nozīmē zeme. Kurzemnieki jau tā sarežģīto uzdevumu, apvienojot tradicionālo un džeza mūziku, papildināja vēl ar izaicinājumu. Mums ir brīnišķīga skola, mēs esam aprūpēti ar dažādām tehnoloģijām, mēs varam vērot elektronisko mūziku, un tad mēs izdomājām, ka mēs iepriekš nebijām izmantojuši nekādas tehnoloģijas, un tad pirmo reizi mēs paņēmām, izmantojām, un kā tas tā atspoguļojās ļoti jauki. Vēl konkursa žūrija augstumā vērtēja arī Rīgas Doma kora skolas ansambļa un mājinieku ansambļa Saulētas no Jāņa Ivanova Rēzeknes mūzikas vidusskolas veikumus. Tautas mūzikā jau tā improvizācija arī ir ļoti, ļoti aktuāla un pastāvoša, bet visnotaļ ir interesanti to savienot ar kaut kādiem džēza aspektiem un pastīties, kā tas izklausās. Un es domāju, ka tā ir arī kaut kāda niša, kas pēdējā laikā uzplaukst. Mūzika ir dzīve, un ja tu gribi spēlēt, tad tev ir jādzīvo viņā. Un, tad tie, kuri grib dzīvot, tie arī tiekās. Un tāpēc es ļoti atbalstu šo un visus pārējos pasākumus. Mutinot jauniešus pievērsties etnodžesam, šis ir pirmais rezekniešu mēģinājums noorganizēt konkursu tieši jaunajiem džeza mūziķiem. Etnodžes nenozīmē, ka es spēlēšu džeza standartu uz koklas, pieņemsim. Tas ir kaut kas citādāks, kaut kāda aranžī, kaut kādas sajūtas, emocijas ieliktas mūzikā, apvienot simbioze, varētu teikt. Žūrijas teica novērtēt gan ansambļu, gan individuālos sniegumus. Katras skolas šis te uzdevums bija atrast sava novada, savas izcelsmes šīs te tautas dziesmas. Es visas arī atpazinu. Iedziļināties tanī pašā labākajā, kas mums ir tanī mūsu bagātībā, tā ir folklora. Un savienot to ar džezu, tas ir diezgan liels izaicinājums. Tas ir ļoti radoši. Pirmās vietas ieguvēja saņēma iespēju piedalīties festivāla Šķuņa džezs meistarklasēs šogad Lūznavas mūžā. Viņi ir Ļanva Māris Justs, Latvijas televīzija.